Akcijas sabiedrība Baltikovo ir Ziemeļeiropas vadošais olu un olu produktu ražotājs. Mēs ikdien saražojam tevi 2 miljonu olas, ar kurām spējam pabarot ne tikai Latviju, bet lielu daļu pasaules. Mēs eksportējam aptuveni 70% no saražotā un eksportējam uz aptuveni 20 valstīm. Lai nodrošinātu atbilstību augstajām starptautiskās sertifikācijas prasībām, uzņēmumam ir jāveic pilna ražošanas ķēdes izsekojamība, no izēvielas līdz gatavai produkcijai. Tas nozīmē, ka viss, kas tiek iesaistīts ražošanas procesā, sākot ar graudiem, ar kuriem tiek barotas vistiņas, beidzot ar olām, kas tiek iepakotas konkrētos olu iepakojumos, ir jāuzskaita pa partijām. Turklāt lielie Eiropas pārtikas tirdzniecības tīkli, ar kuriem sadarbojamies, izvirza vēl papildu prasības krājumu izsekošanai un kvalitātes standartu ievērošanai. Microsoft Dynamics AX nodrošina iespēju gan uzskaitīt krājumus partiju līmenī un kvalitātes rādītājus katrai no šīm partijām, gan izmantojot sīdkodu skenēšanas iekārtas datus lasīt tiešais režīmā. Šādā veidā mēs izvairamies no datu operatora pieļautajām kļūdām, kas rodās informāciju ievadot sistēmā ar roku. Pēc sistēmas ieviešanas uzņēmuma procesos valda lielāka kārtība, jo visi izmanto vienas un tos pašas instrumentus, tādējādi esam novērsuši nepilnības informācijas apritē un būtiski ietaupījuši laiku. Ar sistēmas palīdzību spējam sekot krājumu apritē un kustībai reāla laika režīmā. Pateicoties šiem instrumentiem, esam būtiski uzlabojuši krājumu apriti un mazinājuši nelikvīdo krājumu veidošanos. Izmantojot pārdošanas, krājumu un finanšu datu kubu ērto un noderīgo funkcionalitāti, varam novērtēt gan uzņēmumu esošo situāciju, gan analizēt statistiku. Atskaitēs redzam, kā notiek plānu izpilde pret nospraustajiem mērķiem. Ieguldītais darbs, līdzekļi un laiks ir atmaksājušies, jo ar Microsoft Dynamics AX mūsu ikdienas procesi ir kļuvuši vieglāki, ērtāki un kontrolējamāki.